Ar mērķi attīstīt uzņēmējdarbību un piesaistīt jaunus investorus, pašvaldība turpina realizēt pilsētas programmas rūpniecisko zonu izveidēju Daugavpils teritorijā. Un kā zināms, šobrīd tiek veikti būvniecības darbi infrastruktūras modernizēšanai Čeripovas rūpnieciskās zonas teritorijā. Kārtējās finanšu komitejas sēdes laikā pašvaldības attīstības departamenta vadītāja Daina Krīviņa informēja deputātus par iespēju piesaistīt Eiropas finansējumu veiksmīgai pirmā posma pabeigšanai. Runājiet par aptuveni 3 miljoniem 400 tūkstošiem eiro. Projekts tiks īstenots sadarbībā ar Daugavpils novada domi. Tā ir arī Latgales kopējā programma, kuras ietvaros mēs varam arī piesaistīt šos Eiropas Savienības līdzekļus. Rūpnieciskajā zonā un tuvākajā laikā mēs arī iesniegsim projekta pieteikumu, lai arī atgrieztu 85% apmērā ieguldītos līdzekļus. Projekta realizēšanas rezultātā pilsētniekiem tiks izveidots vairāk nekā 1000 jaunu darba vietu. Jau ir zināmi arī uzņēmumi, kuri ir gatavi būvēt un attīstīt savu biznesu Čeripovas rūpnieciskajā zonā. Uzņēmums Baltic Pellets Energy uzsāks kokskaidu granulu rūpnīcas celtniecību, kurā tiks nodarbināti cilvēki. Bet tieši tāpat arī uzņēmumi East Metal un Daugavpils dzelzbetons, kuri ir palielinājuši savu eksporta jaudu, arī ir palielinājuši jaunas darba vietas. Un, protams, ka šī projekta rezultātā būs papildus 200 darba vietas tieši Čeripovas industriālajā zonā. Un, protams, ka pašvaldība turpinās atbalstīt un veicināt uzņēmējdarbības attīstību savā teritorijā. Jau pavisam drīz pašvaldība ķersies pie reģenerācijas projekta realizēšanas vēl vienā rūpnieciskajā zonā, kas atrodas Krīžu mikrorajonā.